Lai taupītu elektrību, Jēkabpils pilsētā naktstundās tiek samazināts ielu apgaismojums. Dažviet tas tiek izslēgts pilnībā. Vietās, kur tas tehniski iespējams, no 2022 līdz 5:30 tiek izslēgts katrs otrais vai katrs trešais gaismeklis, pārējiem samazinot spilgtumu par 20% līdz 30%. Šāda kārtība neapmierina daļu iedzīvotāju, jo ir cilvēki, kuriem darba laiks beidzas pēc 2022 un nākas uz mājām iet pa tumsu. Pašvaldībā skaidro, ka tiks apsvērta iespēja taupības režīmu ieslēgt nedaudz vēlāk, nevis 22, bet 22:30. Tāpat tiks meklēts risinājums, kā apgaismojuma ieslēgšanas un izslēgšanas laiku pieskaņot konkrētās dienas laika apstākļiem. Saulainā dienā mums jau 7:00 ir ļoti gaišs, ja? Kā ir lietaina diena, tā vēl ir melna tumsa. Runāsim, kā sakārtot, lai mēs varam nostaigāt līdzi tam atkarībā no tiem laika apstākļiem, jo ja vakar pusē apmāca spēkšņi strauji vai ko, tad tiešām tur ir pēc darba jau ir, liekas jau par tumši. Vēl lielāka neapmierinātība ir mazo ieliņu iedzīvotājiem, jo tajās ielās, kur ir vienas fāzes elektrības pieslēgums, apgaismojums naktstundās tiek izslēgts pilnībā, tādēļ, ka tehniski nav iespējams izslēgt tikai daļu gaismekļu. Pašvaldībā skaidro, ka pagaidām šo situāciju nevarot atrisināt. Savukārt citādi ir ar tiem gadījumiem, kad diennakts tumšajā laikā apgaismojuma nav ielās, kur tam vajadzētu būt. Iespējams, ka kaut kādas ieliņas paliek neieslēgtas, nenostrādā kaut kādi relēji, nenostrādā kaut kādi šie gaismas mērītāji. Ja mums ir informācija, mēs uzreiz risinām. Ja nav informācijas, tā ir grūti. Ja ir kaut kāda konkrēta iela, lūdzu dodiet info. Informāciju par apgaismojuma problēmām konkrētās ielās ārpus darba laika var sniegt rakstot WhatsApp ziņu uz SIA Jēkabpils pakalpojumi tālruņa numuru 28 642 208, ja iespējams pievienojot foto vai video materiālu. Darba laikā uz šo numuru var arī zvanīt. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.